Re! Viss ēters ir te! Šogad jūnijā Latvijas ārējās tirdzniecības apgrozījums veidoja vairāk nekā 3,5 miljardus eiro. Faktiskajās cenās tas bija par gandrīz 24% vairāk nekā pirms gada. Preču eksporta vērtība pieaugusi par 28,5%, bet importa vērtība par piekdaļu. Jūnijā kāpumu piedzīvojas gan minerālu mēslu eksports, gan imports. Savukārt starp Latvijas tirdzniecības partneriem trešajā vietā vēl ar vienu ir Krievija. Reaģējot uz šīs valsts izvērsto karu Ukrainā, Eiropas Savienība un daudzas citas valstis ieviesa stingras ekonomiskās sankcijas pret Krieviju. Bankas Citadel eksperts Mārtiņš Āboliņš gan norāda, ka daļa sankciju stājas spēkā vai nu šā gada beigās vai nākamgad. Līdz ar to mēs skatāmies arī jūnija rādītājos, piemēram, Krievija mums ir trešajā vietā gan pēc eksporta, gan pēc importa apjoma, tad trešais lielākais partneris, un mēs redzam atsevišķās kategorijās, vai tie ir koka izstrādājumi, vai tad, teiksim, dažādi mehānismu iekārtas, mēs pat redzam tirdzniecības pieaugumu, kas ir cicamāk nozīmē, ka uzņēmējs skatās, ka ir kaut kāda pēdējā iespēja kaut ko nopirkt pārdot pirms stājas sākās sankcijas, un tāpēc ir tāds, tā kā pēdējā brīža skrējiens, pirms šis loks aizsādzās. Cietu.